Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Mūsu pārdomām ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlijas 16. Nodaļas, kur tā lasām. Bet mācekļiem Jēzus stāstīja, kādam bagātam cilvēkam bija nama pārvaldnieks, kas bija apsūdzēts par to, ka ir iztērējis viņa mantu, un atsaucis to viņš tam sacīja: ko es dzirdu par tevi, dod norēķinu par savu namturību, jo tu vairs nepārvaldīsi namu. Bet nama pārvaldnieks pie sevis jautāja: ko lai es daru, mans kungs atņem man namturību, rakt man nav spēka un ubagot es kaunos, es zinu, ko darīšu. Lai pēc tam, kad būtu atcelts no namturības, būtu kādi, kas mani uzņemtu savos namos. Un pasaucis vienu pēc otra sava kunga parādniekus, viņš vaicāja pirmajam: cik tu esi parādā manam kungam? Tas atbildēja: 100 muciņu eļļas. Un viņš tam sacīja: ņem savu parādzīmi, sēdies un tulīt raksti 50. Tad viņš jautāja citam: cik tu esi parādā? Tas atbildēja: 100 maisus kviešu. Viņš tam sacīja: ņem savu parādzīmi un raksti 80. Nama kungs uzslavēja negodīgo nama pārvaldnieku, ka tas bija rīkojies saprātīgi, tādēļ, ka šī laika dēli pret savu cilti ir saprātīgāki nekā gaismas dēli. Es jums saku, iegūstiet sev draugus ar netaisnības mamonu, lai, kad tas zūd, viņi jūs uzņemtu mūžīgajos mājokļos. Tas, kas vismazākajās lietās uzticams, tas arī lielās lietās ir uzticams. Un kas vismazākajās lietās ir netaisnīgs, tas arī lielās lietās ir netaisnīgs. Ja jūs neesat bijuši uzticami netaisnības mamona lietās, kas jums uzticēs patieso? Ja jūs neesat bijuši uzticami citu lietās, kas jums dos jūsu pašu? Neviens kalps nevar kalpot diviem kungiem. Vai nu vienu tas ienīdīs un otru mīlēs, vai arī vienam izdabās un otru nicinās. Jūs nevariet kalpot Dievam un mamonam. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs dzirdam visu, ko Tu gribi mums teikt, jo Tavs vārds ir, bija un notiek, kā mūžīgā patiesība mūsos. Āmen. Jēzus teiktā līdzība par negodīgo nama pārvaldnieku ir viena no grūtāk izprotamajām līdzībām. Dažbrīd šīs līdzības skaidrojumi un komentāri ir jāpēd kā nevisai izdevies pīrāgs, un aiz pieklājības jāsmaida, sakot, ka ir labi. Vispirms mums būtu jāapzinās, ka konkrētā līdzība ir adresēta mācekļiem, vai kā tekstā teikts, gaismas bērniem. Tātad mums, kuri no konkrētās rakstuvietas varētu gūt kādu atziņu no pasaules bērniem. Saprotiet, gaismas bērni ir gaismas bērni. Te nav runa par pestīšanu. Arī ticību un paļaušanos uz Dievu mēs neatrodam nu pat lasītajā līdzībā. Šajā rakstuvietā Jēzus mums vēlas parādīt negodīgā pārvaldnieka uzteicamo rīcību konkrētajā situācijā. Izklausās mazliet izaicinoši, tomēr tas ir Jēzus teiktais. Tad nu kāds bagāts cilvēks apsūdzēja savu padoto nama pārvaldnieku, kurš izšķiedis viņa mantu. Iztērēt to, kas nepieder pašam, liecina par konkrētās personas dabu un atbildību.
Diezin vai nam pārvaldnieks bijā Dievu un ciena savu priekšnieku. Viņa rīcība apliecina pretējo. Bet ja neesam bijuši uzticami citu lietās, kas mums dos mūsu pašu? To arī Jēzus jautā saviem mācekļiem. Varbūt, lai tie nojaustu viņu uzticētā uzdevuma vērtību. Vecajā derībā šāds nama pārvaldnieka rīcības rezultāts ir likuma pārkāpums, par kuru ir jāsaņem pienācīgs sots. Par šāda pārkāpuma izdarīšanu pārkāpējiem bija jāatlīdzina zaudējums, pieliekot tam klāt vēl piekto daļu, kā arī jāpienes templī vainas upuris, auns, kā grēka izlīgums. Arī savās sirdīs mēs saprotam, ka šāda rīcība nav celsmīga. Un tos arī nevaram nosaukt par svētā gara augļiem. Un visbeidzot, kas tad ir tajā viss tik pamācošs? Tomēr dziļāk raugoties, mēs noteikti varam nonākt līdz sevis konfrontējošiem jautājumiem. Vai šis bagātais cilvēks nevarētu būt Dievs un nekrietnais pārvaldnieks es pats? Vai tas tiešām neesmu es, kas izšķir savu dzīvi, kur Dievs man ir devis? Un ja es tā lietoju tagad, vai es vispār esmu mūžīgās dzīvības cienīgs? Izmisums par mūžīgo dzīvību var cilvēku pavadīt vai ik mirkli, kad par to viens spēja apcerēt. Teiksim, ja mēs uz sevi paskatītos no mūžības perspektīvas, ko mēs darām ar savu dzīvi, un kādas attiecības veidojam ar cilvēkiem sev apkārt? Kādas ir mūsu vērtības un kas mums liek rosīties? Kas ir tas pamats, uz kuru būvējam dzīvi? Jēzus nu pat lasītajā rakstuvietā skaidri norāda. Dievs vai mamons iekavās nauda? Nepastāv neitralitāte tajā. Kam tu atdod savu sirdi? Nav Dievs un nauda. Ir Dievs vai nauda? Nav naudas, uz kuras rakstīts Dievs, uz Dievu mēs ticam. Bet Dievs vai mamons? Jēzus saka, neviens kalps nevar kalpot diviem kungiem. Un starp šiem diviem ir ļoti liela plaisa, ļoti liela krīze. Jūs varbūt teiksiet jaunais cilvēks, jūs esat pārāk radikāls. Es nerunāju miesīgi, es runāju garā. Ne jau tas, kurš palicis par nabagu, ir tuvāks Dievam, ne arī bagātību kādu ir tuvinājusi viņam. Kā nabadzīgs cilvēks var alkt pēc naudas, tāpat bagāts cilvēks var alkt pēc Dieva. Svarīgākais tajā visā ir attieksme pret to. Metanoiete, mainiet savu sirdsprātu. Protams, ikviena valsts būvē savu labklājību uz mamona, un tāds ir šī laicīgās pasaules princips. Bet mūžība ir būvēta uz cita pamata, un tas ir Dievs un viņa žēlistība. No mūžības raugoties uz cilvēku, kurš izmisīgi tiecas pēc naudas, tas varētu līdzināties kādam, kurš izmisīgi vēlas savākt pēc iespējas vairāk apzeltītās rudens lapas. Kur tu viņu slēp pilnām kabatām un somām, apcēlis sev apkārt žogu? Tās taču nav tā vērtas, lai tu visu savu dzīvi izniekotu dēļ tām. Vai tu zini, ka no mūžības raugoties, tu izskaties smieklīgs? Tās taču nevar būt pamats, uz kā celt savu dzīvi. Ļauj,
lai visi tās redz un priecājas. Un priecājies arī pats, radi sev draugus caur tām. To arī atskārta negodīgais nama pārvaldnieks, kad bija nokļuvis krīzē. Rakt man nav spēka un ubagotes kaunos. Un pasaucis vienu pēc otra sava kunga parādniekus, viņš atlaida viņiem parādus. Lai gan netaisnais nama pārvaldnieks turpināja izsaimniekot kunga naudu, tomēr viņā parādījās, kas īpašs. Tā ir žēlastība. Un žēlastība ir žēlastība. Kas ir mūžības auglis, kurš sniedzas pāri laicīgajam. Par to Jēzus uzteica savus mācekļus, ka var no netaisnā nama saimnieka pamācīties. Labi, bet par ko tad uzteica pats bagātais kungs netaisno kalpu? Redziet, bagātais kungs ir ievests strupceļā. Ja viņš atlaidīs netaisno kalpu, kurš iztērējis viņa mantu, ļaudis domās, ka tas tādēļ, ka netaisnais kalps mums atlaida parādu no kviešiem un eļļas. Tad ļaužu acīs bagātais cilvēks vairs neliksies tik bagāts. Savukārt netaisnais kalps tiks cildināts un aicināts ļaužu namos. Tāpēc arī bagātais kungs uzteica namsaimnieka saprātīgo rīcību. Un pasaules bērni šajā līdzībā ir saprātīgāki nekā gaismas bērni. Tomēr vai šī atziņa mūsos ienes mieru, raugoties uz savu dzīvi, kam mēs atdodam savu laiku, sirdi un spēku? Ko es teikšu Dievam par iespējām, ko esmu vai neesmu izmantojis? Vai mana dzīve ir mūžības cienīga? Es tomēr raudzīšos uz Jēzu Kristu un to pašu krustā sistu. Dievs, es nē, bet viņš. Jo viņš, Kristus, ir atdevis savu dzīvi par mums. Viņš ir mūsu taisnība. Viņā mēs rodam pestīšanu. Viņā mēs rodam izlīgumu ar tevi. Kristus ir mūsu vainas upuris. Un ne tikai vainas, bet arī grēka, labības, miera un dedzināmais upuris. Uz krusta ir viss. Viņa asinis ir izlietas, lai mūs darītu svētus, un mēs varētu pastāvēt svētā Dieva priekšā. No Dieva, no kura nāk visa bagātība un svētības. Dievs ir bagāts savā žēlastībā, un viņa trīsvienīgajā vārdā mēs esam kristīti, kura vārds mums katru dievkalpojumu atgādina. Tu esi mūžības cienīgs, Jēzus Kristus dēļ. Tās ir tās durvis, pa kurām varam tuvoties mūžībai. Tas ir tas ceļš, patiesība, dzīvība un gaisma, ko varam satvert ticībā. Ko nu? Ko darīsim ar šo neizmērojamo bagātību, kas nāk no Dieva? Mēs nepārvaldam laicīgo mantu, bet Dieva doto žēlastību, kuru mēs saņemam kā gaismas bērni. Vai šķērdēsim kā negodīgais pārvaldnieks, vai būsim bagāti Dieva žēlastībā un ļausim tai plūst caur mums uz cilvēkiem sev apkārt. Dievs saka, man patīk žēlastība, ne upuris. Mēs nekaunamies Kristus evaņģēliju, jo tā ir mūsu alga un tā ir mūsu bagātība. Āmeni.